Datums, kurš jau 75 gadus iezīmējas melnās krāsās – 25. marts. Diena, kad uz Sibīriju lopu vagonos izveida vairāk nekā 42 tūkstošus Latvijas iedzīvotāju. Precizitātes labat gan jāteic, ka šo kā sēru dienu atzīmējam vien kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas, un tas ir mazāk nekā puse no visa laika kopš 49. Gada. Arī šogad, pieminot komunistiskā genocīda upurus, daudz viet Latvijā norisināsies atceres pasākumi. Bet turpmākajās minūtēs mēs runāsim par to, ko deportācijas iezīmēja mūsu valsts vēstures ceļā un kā šos notikumus izvērtējam šodien. Mums pievienojas vēsturnieks Latvijas kara muzeja direktora vietnieks pētniecības darbā Juris Ciganovs. Labrīt! Labrīt! Vispirms mēs ar jūsu palīdzību vēlētos nedaudz ieskatīties vēsturē. Ja jūs varētu mums ieskicēt, kādu to brīdi ir ēna padomi Latvijā, proti šajā 49. Gadā, kāds ir šis vēsturiskais fons un kāds ir tieši šo deportāciju mērķis patiesībā? Latvija uz to brīdi jau vairākus gadus atrodas padomu okupācijā. Tātad kopš 1945. Gada turpinās padomju okupācija, mežos turpinās nacionālā partizāna pretestība padomju okupācijas režīmam. Padomju okupācijas režīms mēģina sovietizēt Latviju, Latvijas sabiedrību, taiskaitā iedibinot kolektīvās saimniecības laukos, tas ir tos pašus kolhozes. Latviešu zemnieks, protams, nelabprāt pakļaujās šādam spiedienam, Un viens no iemesliem, kāpēc norit šās deportācijas, kuras plānveidīgi norit jau kopš padomu okupācijas sākuma, ir mēģinājums sovietizēt vietējo sabiedrību un otrs mērķis ir, protams, likvidēt nacionālas pretestības kustību, nacionālas partizānas mežos. Jeb likvidēt šo cilvēku atbalsta bāzi, kas ir, protams, laukos. Vai tas izveidojas kā tāds lūzuma punkts pēc tam? Jo nacionālā partizāna, kā jūs sakāt, bija pirms tam, vai pēc tam tā kustība kļūst varbūt tiešo pretē vēl intensīvāk? Kas īsti notiek šis? Vai lūzuma punkts tobrīd kaut kāds iezīmē? Jā, var teikt, ka tas bija lūzuma punkts, kaut arī tīri skaitliski nacionālā partizāna skaits pēc šīs te akcijas 25. Marta. Pēc izvešanām 25. Marta nacionāla partizāna skaits pieauga mežos, tāpēc, ka pilnīgi loģiski tie, kas varbūt tās bija nobijušies un varbūt, ka bija mēģinājuši, tā sakot, pamukt no nākamajām līdzīgajām akcijām, kas varbūt, ka iespējams, ka cilvēki domāja, ka kaut kas turpināsies, sagāja mežos. Bet skaits ir tas, ka pēc 1949. Gada ir novērojams tādā ilgtermiņā, novērojams nacionāla partizāna kustības jau tā beigu fāze un līdz 1952. Gadam faktiski bruņotā pretestība mežos jau bija beigusies. Tagad jau ir pagājuši 75 gadi, bet jāsaka, rētas vēl aizvien ir stipri asiņojoši, jo mēs runājam, protams, par salauztiem likteņiem, par izjauktām ģimenēm un vēl jau vairāk neredzot nekādu nožēlu no pretējās puses. Vēstures izpratnē, sakiet, lūdzu, 75 gadi. Tas ir daudz vai maz? Tā ir viena paaudze. Tie cilvēki, kas toreiz bija mazi bērni, tagad ir sirmā briedumā. Jā, protams, ka tas ir daudz, ja skatās pēc cilvēka mūža, jā, bet vēstures griezumā tas ir ļoti relatīvs tāds iediens. Mēs varam tā spekulēt, tas 75 gadi ir daudz vai maz. Bet vai sabiedrības izjūta un attieksme ir mainījusies pa šiem gadiem? Sabiedrības izjūta, es domāju, ka vismaz viena sabiedrības daļas un tās, kam tas tieši attiecās, uz kuri attiecās šī deportācijas. Respektīvi cilvēki, kas cieta, varbūt viņu tuvinieki, viņu pēcnācēji, viņu attieksmes, domāju, ka mainījusies noteikti, ka nav. Kā mēs redzam, arī pretējās puses tie, kas veica šo deportāciju attieksmi, arī nav mainījusies pilnīgi nekādi. Tā kā var teikt, ka mums, protams, ka jāturpina atcerēties šie notikumi un jāpatur tas prātā un jāpatur prātā arī tas, kas var notikties, ja šeit kaut kādā veidā pie varas būs cilvēki, kas nebūs labvēlīgi mūsu valstiskumam, mūsu nācijai. Un mūsu dzīvesveidam. Tas ir sevišķi pašlaik jā, šīs Krievijas agresijas kontekstā vēlreiz ir sācinājis arī šī jautājuma skatīšana. Bet kā ir ar, tā saucamā empātiju, ar mūsdienu cilvēka no mūsdienu skatpunkta iespēja iejusties tā laika notikumos vai arī muzeju krājumos esošās liecības un tas publiskie piemiņas atceres pasākumi pietiekams sniedz to, gan labi uzrunājošu materiālu, jo, kā mēs zinām, arī šī paša Ukrainas konflikta kontekstā, tur mēs redzam, ka viens stāsts par
par kādu sagrautu dzīvi ir daudz spilgtāks varbūt nekā simtiem skaitļu, kas ir nu, abstrakti sausi vienkārši skaitļi. Šajā gadījumā 42 tūkstoši, nu, skaitlis. Te pašā laikā, cik tur daudz ir šīs emocionālās slodzes un pārdarījumi? Vai pietiekam daudz mēs spējam to empātiju uzbūvēt no tā, kas ir mūsu rīcībā? Nu, es domāju, ka mēs cenšamies to darīt. Un ir arī jācenšās to darīt, tāpēc, ka, protams, jāsaka, statistika, bez šāvās statistika ir sausa, bet varbūt, ka šobrīd, sevišķi šobrīd, ir nepieciešama šo statistiku kaut kādā veidā sakompilēt kopā ar tiem notikumiem, kurus mēs redzam Ukrainā, un mēs redzam, ka tas režīms, kas uzbruk Ukrainai šobrīd, ir absolūti tas pats, kas okupēja Latviju 1945. Gadā, absolūti tas pats, kas veica šīs te piespiedu pārvietošanas akcijas, ko mēs saucam par deportācijām. Tas pats notiek Krievijas okupētajos apgabalos Ukrainā. Un uz tā piemēra mēs varam arī demonstrēt to, ka mēs jau to esam izdzīvojuši, mēs esam to izbaudījuši. Un mēs lieliski saprotam šobrīd mūsu ukraiņu kolēģus, mūsu ukraiņu sabiedrotos, un Mēs darīsim visu, lai viņiem palīdzētu, lai mēs kopistiski nenonāktu vēlreiz pie visa šī notikuma, kas pie visiem tiem notikumiem, kas bija mūsu zemē 40. Gados. Vēl arī par piemiņas pasākumiem runājot, mēs jau arī nedaudz ieskicējām, ka šodien visā Latvijā tie būs daudz un dažādi. Kā jūs raksturot šo piemiņas pasākumu lomu? Tie ir, lai atcerētos, lai pieminētu, lai vēlreiz izsāpētu, varbūt, lai kaut ko iemācītu tiem, kuri to nezinu, nav piedzīvojuši? Nu, protams, mums ir jāskatās droši vien uz šiem pasākumiem arī tādā vēsturiskā griezienā. Ja, kā jūs pareizi teicāt, pusi no šiem 75 gadiem mēs nedrīkstējām pieminēt šos notikumus. Mēs sākām tos pieminēt tikai pēc Latvijas neatkarības, nu, nacionālās atmodas gada, trešās atmodas laikā un laikā pēc tam, kad Latvija atguva savu valstisko neatkarību. Un tad jau bija tas uzrāviens, tad jau varēja runāt, tad varēja to sāpi izsāpēt, varēja izkliekt to sāpi, jo pirms tam jau tas bija klusējot kaut kur mājās, varbūt tās viens otram tur stāstīja un bērniem stāstīja par to, kas notikās, kāpēc mūsu māma ir piedzimusi Sibīrijā, piemēram, ja, kāpēc mēs nedzīvojam savās mājās. Tas ir jāatcerās kaut vai tāpēc, lai nepieļautu vairāk to, jo, nu, mēs varam varbūt mācīties no saviem Izraēlas kolēģiem, kuriem ir šobrīd saugus, nekad vairs to nepieļausim, domājot par holokaustu. Un mums arī ir jādzīvo doma, ka mēs vairs to nekad nepieļausim, ka nedrīkst to pieļaut. Un jāstāst par to, kas var būt, jo arī toreiz cilvēki taču neticēja, ka viņš vienkārši var paņemt un ne par ko aizsūtīt uz Sibīriju. Raugoties uz to plaisu, ko šis Krievijas saktais karš Ukrainā ir uzplaisis arī Latvijas sabiedrībā, nu, teiksim, tajās dziļākos slāņos aktualizējot dažādus augoņus, kā jūs kā vēsturnieks teikt, ko var darīt, lai to no dažādo vēstures izpratni, kas tīri, nu, neobjektīvi vai objektīvi, protams, ka vairāk emocionāli šeit ir veidojusies arī jūtot piederību vienai vai otrai ideoloģijai, kā to satuvināt, lai nav līdzās dižo atbrīvotāju un, nu, teiksim, no okupācijas varas cietušo stāsti, kas pilnīgi, nu, nesatiekas pēc būtības. Nu, šie stāsti, protams, nesatiekas, bet viņi ir sasaistīti savā starpā, tāpēc, ka gan vieni, gan okupētie, gan okupējamie jau okupētāji, gan okupētie izdzīvo jau, viņi dzīvo vienā laikā, vienā vēsturiskajā telpā, un mums ir jāstāst savas puses vēsturiskā patiesība. Mums ir tā, nu, labi var teikt vārdu reklamēt, reklamējam mēs šo savu vēsturisko patiesību un jādzīvo doma, ka mūsu vēsturiskā patiesība atspēko visu to, ko mums mēģina parādīt pretējās puses propaganda, proti tas, kas nāk no austrumu robežām, tā valsts, kas mums atrodas aiz austrumu robežu, nodarbojas ar masīvu propagandu, izmantojot tai skaitā arī vēsturi, manipulējot ar šiem vēstures skaitļiem, ar notikumiem, interpretējot tos pa savam, mums ir jābūt gataviem interpretēt tos patiesības gaismā tā kā tas notika šeit. Bet pavisam tā puse nežēlo resursus vēstures. Jā, un viņi krietni lielāki, diemžēl, nekā mums. Jā.
Nu, ko paldies, ka atnācāt šajā rītā un iezīmējāt arī to vēsturisko dimensiju. Mēs bez šobām šorīt vēl dažās intervijās pievērsīsimies 25. martam, bet lai tiešām, kā jūs teicāt, šie piemiņas pasākumi, kuri norit palīdz mūsu vēsturisko patiesību un pārdzīvojumus izgaismot, gan vēlreiz pašiem atceroties, gan stāstot par to paudzēm, kas to par laimi pašas nav piedzīvojušas. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies.